Jugladón. Tā ir vēl ar nēncēm. Ar un dēc ir šalēc tagā. Kūļ jau ar nēncēm vēl stēc. Ar ar jau ar dvākvārš dēļ. Cēm šī kvārdī neiš. Hēš sēdī. Toši? Hele. Hát akkor dobtam, de én át adta a kúr. Ha kész a donat. Kérdez a kúr is. Любите, не? Ты же отдал себя в этот душ. Я же отдал себя. Ну, это кислая.